Jauna pavērsiena iezīmē turpinājumu Rodium skandālā. Latvijas investīciju un attīstības aģentūra par gandrīz mēnesi ilgo kavēšanos ar paviljonu atvēršanu starptautiskajā izstāde Expo uzņēmumam piemērojas maksimālo līgumsodu. Stāsta Karīna Rubene. Tas, ka Latvijas paviljonam Expo izstādē Šanhajā pamatus sāka liet tikai tad, kad citu valstu paviljoni jau bija uzcelti, nevienam nav noslēpums, taču fakts, ka saskaņā ar vakar vakarā firmai uzrādīto paviljona pieņemšanas nodošanas akta projektu, Latvijas investīciju un attīstības aģentūra mūsu pārstāvjiem piemērojusi maksimālo līgumsoda summu 12,7 tūkstošus latu par katru nokavēto dienu, jeb vairāk nekā 330 tūkstošus latu kopumā jau esošajam skandālam piešķīris kārtējo uguns dzirksti. Jā, ir kavējums, mēs piekrītam. Tomēr viss kavējums nav, teiksim, mūsu vainas dēļ, ir arī objektīvi apstākļi un bija nepārvarums svaras, tā skaitā arī šis te pieminētais daudzkuru vulkāns, protams, kura novar, visas vaina nevar novelt. Tomēr daļa kavējuma ir izskaidrojuma un tam ir pierādījumi gan no transporta pārvadātāju uzņēmumiem, kuri apliecinājumi sniegušu, kur kavējušās ir mūsu preces lidostās un tam līdzīgi, un līdz ar to šis sots pilnā apmērā nevar tikt pieprasīts. Tāpat aerodiumi ir sašutuši par to, kādā veidā Lijā iecerējusi soda naudu piedzīt. Lijā ir ielikuši šo atzinumu par soda naudām pieņemšanas nodošanas aktā. Tas nozīmē, ka automātiski parakstot pieņemšanas nodošanas aktu, ka mēs esam parakstījuši un nodējuši paviljonu valstī, sanāk, kad automātiski mēs parakstamies uz to, ka mēs piekrītam soda naudām. Taču tādā redakcijā mēs šo pieņemšanas nodošanas aktu parakstīt nedrīkstam un nevaram. Un pēc būtības jānodala divi dažādas lietas – fakts, ka paviljons pabeigts un maksājumu nosacījumi. Latvijas investīciju un attīstības aģentūrā norāda, ka šis ir tikai melnraksts, kas atrodas saskaņošanas stadijā. Turklāt visi dokumenti, to starp pieminētais līguma projekts, ko aerodiumu publiskojas, esot konfidenciāli, tāpēc plašāki komentāri pagaidām sniegti netiek. Rīt, dienā, kad paredzēta aerodiumu preses konference, uz jautājumiem pēc atgriešanās Latvijā, klātienē atbildēšot arī Lijā direktora vietnieks. Bet pagaidām šī izskatās kā kārtējā epizode skandālā, kurā aerodiumu pārmet Lijā vadītājam kukuļa prasīšanu, bet Lijā vadītājs aerodiumu cenšanos ar šantāžas palīdzību piesekt nelikumības citā vēja tuneļa projektā Jelgavā. Karīna Rubene, Latvijas televīzija.